Iestrādāmies jau. Kamēr rektors būs Gardovskis, tā nenotiks. Tā, mēs varam... Jā, tu domā, ka tas ir dēļ tā, ka Liepainieks, ja? Bet, kā mēs zinām, neviens nav mūžīgs, un Gardovskim nav ne 18, ne vairs 20. Jā, nieks 63. Nieks 64. Es nezinu, cik tieši viņam ir, bet viņš ir... Nē, jaunāks viņš ir. Es domāju, ka viņš tieši jaunāks nav. 61. Jā. Nu, kaut kur tā, jā. Nē, lai viņam Dievs dod stipru veselību, jo viņš ir ārkārtīgi saprātīgs vīrs. Tiešām saprātīgs vīrs. Tā, labi, pa vīriem parunājām, varam... Jā, pa vīriem parunājām, jā. Jā. Nu jā, tā tad var sakot, te ir tas arī pamatjautājums. Tā, saka, lūdzu, kādā līmenī man jātur tās mikrofons ir tā, jā? Tā ir labi, jā. Nu jā, tā tad ieskicējam to šīs mācību iestādes lomu Liepājas pilsētas un arī reģiona attīstībā. Viņš arī vēl štelē. Tā, jā, viss. Kas tev vajadzētu? Ieskicējam šīs mācību iestādes lomu un vietu Liepājas un reģiona attīstībā. Liepājas pilsēta ir pieņēmusi savu attīstības plānu, kas patiesībā nosaka pietiekoši būtiskas izmaiņas pilsētas attīstībā. Un tās būtiskās izmaiņas ir saistītas ar jaunas nozars attīstību, un to mēs saucam par kurtiloģiju. Un pagājušajā nedēļā arī ministra kabinets ir pieņēmis lēmumu, kad atsevišķai pilsētas teritorijai ir ierodots šis kurtiloģijas teritorijas status. Tāpēc es redzu, ka Stradiņu universitātes filiāla Liepājā varētu būt ļoti nopietns spēlētājs tieši kurtiloģijas nozares attīstībā, jo mēs redzam to, ka šī nozare pieprasa jaunus speciālistus, pieprasa ļoti daudz tehniskos speciālistus, gan fizioterapeits, gan masierus, gan trenerus, sporta trenerus, gan arī ārsta palīgus. Tāpēc es saskatu ļoti būtisku lomu tieši šī filiālē Liepājā, jo, ja mēs gribam attīstīt šo nozari, mums ir vajadzīgi cilvēki, kas prot strādāt šajā nozarē. Otra būtiska attīstības stratēģiskā paustā nostāja ir tas, ka mēs gribam redzēt Liepājas reģionālo slimnīcu kā dominējošo, kā spēcīgāko slimnīcu ārpus Rīgas, kur, protams, ir nepieciešami ārsti, bet arī nepieciešami ir ārsta palīgi un speciālisti, ko savukārt Stradiņu universitāte veiksmīgi gatavo. To mēs redzam jau šodien, ka vairāk kā 200 jaunieši absolvējot šo filiāli izvēlās darbu vai nu Liepājā, vai Liepājas rajonā, vai Kurzemē. Protams, daļa arī aizbrauc uz ārzemēm, bet piedāvājot Stradiņu universitātes Liepājas filiāles absolventiem iespēju strādāt Liepājā, jaunā nozarē, tas būtu izaicinājums. Jā, tā, paldies. Tagad iepauzēsim. Izdomāsim, kurā vietā mēs varam ielikt un mazliet pacildināt māsas, jo tā māsu sagatavošana ir ļoti vēsturiska. Kur mēs varam pateikt to, ka ļoti vērtīgs papildinājums visām Liepājas un reģiona ārstniecības iestādēm ir medicīnas māsas, kas no laika gala šeit ir sagatavotas. Un tad mēs viņu iekopēsim iekšā. Protams, Stradiņu universitātes Liepājas filiāli nav iedomājami bez tām būtiskām medicīniskā personāla, ko mēs saucam par māsām un māsiņām. Paskatoties šodien, gan Liepājas reģionālo slimnīcu, gan Piejūras slimnīcu, gan citas ārstniecības iestādes, kas ir Liepājā, mēs viņas atpazīstam. Mēs viņas atpazīstam kā šīs Liepājas filiāles audzēknis, kas godam dara savu darbu. Un, protams, bez māsām nav iedomājama nekāda ārstnieciskā medicīna kopumā, jo māsas paveic milzumu lielu darbu liepājnieku un Liepājas reģiona iedzīvotāju labsajūtē. Yes. Tā, tagad mēs iepauzējam, un tad mēs tūlītās arī sakam to novēlējumu vienā divos teikumos. Izrunāsim vispirms, ko tu gribētu novēlēt šai mācību iestādei. Ir.
Jā, kā tu sāks teikt, es Rīgas Stradiņu universitātes Liepājas filiālē novēlu, vai es novēlu šai mācību iestādē? Es novēlu šai mācību iestādē. Jā, jo nesakam vārdu skola, ja? Jā. Ok. Varam? Jā. Es novēlu šai mācību iestādei būt stiprai, audzināt stiprus, profesionālus darbiniekus Liepājas kuratoloģijas un medicīnas nozarē, lai izdodas sasniegt un piepildīt tos mērķus un uzdevumus, kāda ir izvirzījusi skolas vadītāja. Mēs viņai uzticamies un mēs esam kopā ar jums šajās svinībās. Paldies. Ļoti labi, ka tu pateici, ka mēs uzticamies viņai. Tas ir ļoti, ļoti vērtīgi kopējā kontekstā. Super. Paldies sirsnīgas, gan jau tad būs arī uz... Organizer of Ivy Festival, and this year conference is organized in collaboration with RIXI Symposium.